Re, viss ēters ir te! Latvijas Universitātes biofotonikas laboratorijā tiek pētīti lāzeri un to radītie procesi cilvēka ādā. Šī pētījuma rezultātā nākotnē būs iespējams izstrādāt dažādas medicīnas iekārtas, kas krietni vien atvieglos ārstu ikdienas darbu. Ko tieši atklājuši Latvijas zinātnieki biofotonikas laboratorijas vadītāja Jāņa Spīguļa vadībā, to tūliņ stāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Jauna metoda fotona izplatības ceļa noteikšanai difūzijā refleksijā. Skan sarežģīti, bet patiesībā tas ir ļoti vērtīgs pētījums, ko nākotnē iespējams plaši izmantos medicīnas nozarē. Biofotonikas laboratorijā mēs izmantojam lāzerus, lai pētītu dažādas procesus, kas notiek ādā. Un ja mēs ādu apgaismojam, tad daļa no gaismas iespiežās arī ādas iekšienē, dziļāk, ne tikai atsaros no virsmas. Un tas, kas nāk apakaļ, tā ir tā sauktā difūza atsarošanās. Jautājums ir, ja fotons nonāk ādā un tur ilgi klejo, pēc tam iznāk ārā, kādu ceļu viņš veicis? To līdz šim zinātnieki visā pasaulē nebija spējuši atbildēt un pierādīt, veicot sistemātiskus eksperimentālus mērījumus. Atbilde ar vairāk gadu ilgiem pētījumiem ir atrasta tieši Latvijā. Lai to paveiktu, pētnieki veica testus ar 150 cilvēkiem, analizējot viņu ādas stāvokli. Tika uztaisīti statistiski mērījumi uz pacientiem. Pie mums nāca pacienti ar veidojumiem un mērījumi tika taisīti ne tikai uz veselas ādas, bet arī uz veidojumiem, lai noteikti vai ir atšķirība vai nav atšķirība tam ceļa garumiem. Pētījumi veikt ar dažādiem viļņu garumiem un dažādām metodēm. Tad, kad dati ir samērīti, tad mēs viņus atkal uzkrājam datorā, databāzē, varam aplūkot detalizētāk. Katram šim te mērījumam mēs redzam IES impulsu, un no šiem te parametriem mēs iegūstam diagnostiskos parametrus, kas raksturo atkal ādas veselības stāvokli. Ieguvām jaunas datus, kas būs noderīgi acīmredzot visai pasaulē, jo āda tomēr cilvēkam daudz maz visiem ir vienāda. Šos datus nākotnē varēs izmantot medicīnas iekārtu ražošanā, aizstājot līdz šim ierastās invazīvās metodas ādas audzēju konstatēšanai. Pirmie prototipi šādām iekārtām jau Latvijā ir tapuši, un par tiem stāstīsim kādā no nākamajiem rītiem. Uldis Birziņš, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.